Brigiģo. This is the Brigiģo. And the other one is a big spoon. So she's working only with this. Tā, tad viņai ir divi instrumenti. Liela karote un Brigiģo, Brigita. Un tas ir, lai sasmalcinātu šo te želeju. Jo viņa nevar būt vienā gabalā, ja, un viņa dara visās darbības, lai viņu sasmalcinātu. Jo kāpēc vajag sasmalcināt? Maybe we haven't noticed, but when they put this liquid in it, they made a cross. Aha. So this is also they always trying to bless this product. The process, yeah, so that it will be okay. Bet kurš zin, kāpēc jāsasmalcina? Nu, pēc tam nevarēs noteikt viņu vārādāt. Nē. Viendabīgi.